Viņa man piezvanīja un saka, es nevaru aizmigt, gribu vakara pasaciņu. Cik mīļi. Ņem telefonu grāmatu un sāku ar āunu uz priekšu. Un šī aizmiga? Īsti nezinu. Pie cējas pats izslēdzos. Nav iemesla taupīt. Pērc zelta zivtiņas nulles tarifu atjaunošanas karti un zvani citai zivtiņai par 0 centimiem minūtē. Runā, cik ilgi vēlies.